Šajā brīnišķīgajā koncertā, ko piedāvā mūsu igauņu kolēģi, mēs varēsim pārvietoties laikā vairāk gadsimtu garumā un atgriezties renesanses laikmetā. Renesanses laika viens no dižākajiem komponistiem, Claudio Monteverdi, sacerējis skaņdarbu, faktiski tādu skaņdarbu virkni ar nosaukumu Vespers. Tie ir garīgi dziedājumi ar dažādu garīgu tematiku, bet es domāju, ka tā ir brīnišķīga iespēja, ja mēs šo renesanses muziku varēsim dzirdēt Rīgā. Un piedām tik izcila atskaņojumā, kā, protams, mūsu kolēģi no Igaunijas, gan brīnišķīgais koris, gan baroka orķestris, kā arī, protams, tas viss pieredzējušā un šobrīd vien no izcilākā diriģenta interpretācijā Risto Josts. Gaidīsim jūs!